Tā labi, turpināsim ar 13. Gadu un sāksim ar testu. Tātad pirmais vienādojuma sakne x kubā ir mīnus 27, sakne ir mīnus 9, mīnus 3, 3, 9, tātad sakne ir vienkārši tā, kas mums ievietojot iekšā dar par atbildi, ja šajā gadījumā mīnus 3 ievietojot iekšā, kubā būs mīnus 27, tātad atbildi būs B, protams. Izteiksmes definīcijas apgabals, tad x mīnus 1 dalīts uz x mīnus 2. Nu, no definīcijas apgabala viedokļa mums tad nedara tas, kas saucējā dod 0, tas ir x ir 2. Tātad visi reālie skaitļi izņemot skaitli 2, kas arī būs B atbilde. Sinus alfa plus sinus alfa. Nu, pica plus pica, mums ir divas picas. Ja, tāpēc trešajā atbilde būs 2 sinus alfa, divas picas. Ja, atbilde C, protams. Izteiksmes kosinus 120. 120 grādi, nu tātad vēlreiz 120 grādi mums ir šeit. Kosinus uz x as, tas ir šeit. Un šeit ir tik pats, cik kosinus 60, tikai ar negatīvo zīmi, tas ir mīnus viena puse uz veselībām. Tātad atbilde A. Tātad atbilde A. Piektais no formulas V ir viena trešdaļa pi r kvadratā reiz H. Ir jāizsaka H, kas nozīmē jādala ar visu, kas ir koeficients pie H, tas ir ar vienu trešdaļu pi r kvadratā. Un ko mēs dabūnam? Tātad H ir dalīt uz vienu trešdaļu nozīmē rēzināt ar 3, un trīnieks tātad ies augšā kā rēzinātājs 3V, un tas pi r kvadratā mums paliks apakšā. Es ceru, ka šāda atbilde ir. H ir 3V. A, tas sanāk mums A. Kaut kad pirms pāris stundām kaut kam pateicu nepareizi, ja, ātrumā. Sestais, modulus no x mazāks par 4 atrisinājuma kopa. Nu, te vispār jāatcerās, ka modulim tātad kas bija? Ja mums ir mazāks, ja, modulus ir mazāks par kaut ko, tad viņam, ja mēs pielīdzinātu 0, mēs iegūtu mīnus 4, 4. Un tagad jādomā, aha, mazāks par 4 pēc absolūtās vērtības, tad nedomājot par to zīmi, ja, tie būs visi, kas ir šeit. Viņi pēc absolūtās vērtības ir mazāki par 4. Ja, ja mazāks, jāatcerās, ka bija mazāks par 4 un lielāks par mīnus 4. Ja, tad šis īstenībā, ja mēs risinām analītiski, būtu x mazāks par 4 un x lielāks par mīnus 4. Ja, sistēma. Kas būtu idejiski, viss šis un viss šis. Ja, un kopīgais mums ir šeit. Ja būtu lielāks par 4, tad bija vai, bet tikai otrādāk, x lielāks par 4 vai x mazāks par mīnus 4. Ja, tur šādā veidā. Ko tas nozīmē? Mūsu gadījumā tātad viducītis mums ir atbilde C. Šeit sanāktu bišķiņ garāk, vienkārši gribēju pastāstīt vairāk. Septītais uzdevums, kas mums bija pēdējā tēma, ja, tātad kas mums ir? Y ir x plus 2, tā ir taisne, un mums dar visi y, kas ir mazāki. Tātad y būs mazāks par x plus 2. Nu, mazāks vienāds. Ja. Un vēl mums vajag no y kvadrāta grafika, mums vajag tādus y, kas ir virs, lai mums būtu tas viducīts. Ja. Tātad. Šitas mums dotu šito daļu. Savukārt, y ir lielāks vienāds par x kvadrātu, mums dotu idejiski šo, ne? Un tad pārklāšanās daļa ir šī ten. Tātad šis arī būs, kas laikam sanāk mums B, ja? Atbilde B. Astotajā prizmas B1D projekcija, labi, šitais arī uzskicēšu pavisam nelielu. Šeit grūti paskaidrot, ja. Tad kas mums ir B
A, B, C, D. A1, B1, C1, D1. Un mums ir diagonāle B1, D. Ja? Un ir vajadzīga viņa projekcijas projekcija plaknē A, B, C, D. Nu šeit, kas mums ir projekcijai? Taisnes projekcija plaknē ir taisne. Pie tam viens punkts ir D punkts, protams, ja? Jo viņš ir kruspunkts. Un tad, kas mums sanāk, mēs varam projekcēt šo punktu. Un projekcija, atceramies, ir perpendikuls. Ja? Un te perpendikuls sanāk šis, jo tas ir kups. Ja? Nē, regulāri četrstūra prizma vienalga. Tad otrs punktiņš būs šis, un BD būs mūsu prizmas diagonāls projekcija. Ja? Tad atbilde D. Tas pats zīmējums un dots, ka B1D 10 un BB1 8. Ja? Nu, tur vienkārši sanāk taisnīgi trīs stūrītes, kuram ir hipotenūs 10 un viena katēta 8. Tātad BD mums būs 6, ja, pēc Pitagora skaitļiem, kas ir atbilde C. Desmitais par varbūtībām, ko man te teica, ka mums noteikti būs jāatkārto tojoties eksāmenam. Viena no tēmām, ko es esmu dzirdējis. Kas... Tātad šeit ir varbūtība diviem notikumiem. Ja? Un viņi ir neatkarīgi, un viņiem abiem jānotiek vienlaicīgi. Ja? Tātad varbūtība, ka viens trāpīs mērķi ir 0,9, bet varbūtība otram ir 0,5. Ja? Tad varbūtība, ka abiem... Tātad, trāpīs viens un trāpīs otrs, tad varbūtība trāpīt vienam ir 0,9 un, kā reizinājums, varbūtība trāpīt otram 0,5. Ja? Nu, tātad atbilde šai gadījumā D. Vienstais piemērs, kas mums, ko mēs nemaz neņēmām ar jums, un ja es nemaldos, tad tāda veida uzdevums šajā gadā nebūs, bet es ceru, ka visi saprata, ka tur ir īsnībā par 90 grādiem. Ja? Tur vienkārši var domāt, ņemt 50 LS, ja, tad mums ir nogriezienis LS no tā četra stūra. Un mums viņš attēlojas par kvadrātu, un pirmiem burtiņi ir LK. Ja, tad LS un LK mums principā interesē tikai šis LS RK. Pagriežoties veidojas par kvadrātu LK NM. Mēs ceru, ka saprotam, ka mums šitiem pirmiem diviem jāattēlojas par šiem. Ja, tad LS ir jāpār... vietojas par LK. Un to mēs varam iegūt ar pagriezienu šito, ne, kas ir 90 grādi. Tad šeit atbilde būtu B. Atbilde būtu B. 12. Ja mums x ir pi ceturdaļas plus pi n, tad viena no x vērtībām ir. Nu, es ceru, ka saprotam, ka šeit pie n ir 1, mēs iegūstam 5 pi ceturdaļas. Ne? Ja n ir 1, tad x ir pi plus pi ceturdaļas, kas ir 5 pi ceturdaļas. Tātad tas mums ir d. Ja? Pārējos visus mēs nevarētu iegūt. 13. Arī par trigonometriju. Nu, šeit vienkārši jāmāk izmantot formulu lapiņa. Ja, tātad kosinus reiz kosinus plus sinus reiz sinus ir, kas mums tur sanāca, kosinus no starpības, ja nemaldos. Ja, tātad A gadījums. Ne, es domāju, ka C un D gadījumā tur ir vienā domāts plus. Ja? Domāts, bet es nezinu, vai tā ir. Nu, ja šādi bija skolēniem, tad es ceru, ka viņi saprata, ka ar sinus varam izsvītrot tos. Tie mums nederēs. 14. Kurš no atbilžu variantiem ir formulēta teorēma, kurā no... nu, tad es ceru, ka atceramies, ja mums ir formulējums ja tad, ja, tad tā ir teorēma. Ja. Principā A gadījumā mums vienkārši ir... Kas ir īstenībā A gadījumā? Ir kāds, kas seko līdzi? Uzdevu nosacījumu, principā, jā. B gadījumā, kas mums ir... Pāri vienādasām trīstūri sauc definīciju, jā. Un D vienkārši pateicis, ko mēs apzīmēsim ar ko, jā, tas neko neizsaka. Labi, tātad šajā gadījumā C. 15.
par vektoriņiem. Tātad atceramies, mums šeit ir dotie A un B, un mums ir jānosaka šo vektoru summa. Ja. Tad vektoru summa mums bija divos veidos, bija paralelogramu likums un trīsstūra likums. Trīsstūra likums bija tad, ja mums viens vektoriņš seko aiz otra, ja, kā vilcieniņa, ja. Tad mums summas vektoriņš būtu šis. Pie tam sākums no sākuma, beigas tur, kur beidzās vilcieniņš. Savukārt, ja viņi sākas no vienas, tad mums bija paralelogramu likums. Tad mēs uzkonstruējām paralelogramu, nu, kas šai gadījumā ir taisnstūris. Ja? Un tā diagonālīte, kas iet šeit pa vidiņu, ir summas vektoriņš. Tātad šai gadījumā A 15. Būtu pareizi atbildi A. 16. 12 reizes 16. Dalīts uz 6 reizes 15. Nu šeit, kur ir reizinājums, jāatcerās, ka varam īsināt katru atsevišķi, 12 ar 6 no īsināt palikt 2. Un šeit izmantojam pakāpi īpašības, kad dalot pakāpes atņemās. Tātad 10 pakāpē 1. Tātad 2 reizes 10 pirmajā. Ja 10, tātad atbilde būtu 20. Ko mēs šeit rakstīt iekšā. 17. Tātad dotas divas lineāras funkcijas un viņu grafiki, un jānosaka vienādojuma sakni, izmantojot attēlā doto informāciju. Tātad vienādojuma sakne, kur viens grafiks būs vienāds ar otru, tie būs kruspunkti. Un ko mēs redzam? Kruspunkts viņiem abiem ir pēc mēroga redzams, ka tur, kur x ir 3. Tur, kur x ir 3. Y būtu 2, jā, bet mums bija jānosaka sakne. Sakne ir x vērtība šajā gadījumā. 18. Viena ceturtdaļa pakāpē mīnus 2. Arī jāizmanto pakāpi īpašības. Tātad mīnus pakāpīti mums griež otrādāk. Tas ir viena ceturtdaļa pagriež par četrām pirmajām, ir īstenībā 4. Un paliek 4 kvadratā. Tātad 16. 19. Y ir x kvadratā plus 6. Dota funkcija. Un jānosaka mazākā vērtība. Nu šeit ir divas pieejas. Viena pieeja, ko es jau dzirdēju šodien, no, tad tur var uztaisīt. Mēs zinām, ka tā ir parabola, ja, ar zariem uz augšu, kas nozīmē, ka mazākā vērtība būs virsotnītē. Ja. Jūs varat mērēķināt x nullīti vai x virsotnīti, ja. Mīnus b dalīts uz 2a. Šai gadījumā b mums ir 0, a ir 1, tātad x nullīti būs 0. Un y nullīti būtu, x, tātad x vietā liekam 0, būtu 6. Ja, un tā arī būtu minimālā. Otra pieeja, kā var domāt, tā ir parastā parabola y ir x kvadratā, tikai plus 6, tātad pabīdīta 6 vienības uz augšu. Ja, un virsotnīte sāktos šeit. Aha, tātad šeit ir 6. Jā, tad atbildi būtu 6. Par procentiem. Tātad vasaras 3 mēnešos noslogojums ir 80%. Tātad 3 mēneši, tātad tas ir 20. 80%. Un pārējos visos, tas ir 9 mēnešos, 40% noslogojums. Un jāaprēķina, ir vidējais noslogojums gadā. Nu, tātad šeit mēs zinām, ka kopā mums ir 12 mēneši. Mēs varam aprēķināt kopējo noslogojumu. Ja? Ja tā var teikt. Tātad 3 reizes 80 plus 9 reizes 40. Un, ja mēs gribam vidējo, tad mums kopā ir 12 mēneši, tad dalam uz 12. Nu, tad atliek skaitliski izdarīt visu. 240 un 360. Uz veselībā. Kas mums ir 660 dalīts uz 12, mums ir 5, tātad 50% būs vidējais. 21. Geometrijas arī principā divas pieejas. BCA. Izstāstīšu ātri abas.
Viena pieeja ir sekojoša. Tad ir divas pieskaras, ja, un jāaprēķina, mums ir lentis A. Šis ir nezināmais. Viens variants ir, ka papildinām zīmējumu ar diviem rādījusiem, ja, uz abiem pieskaršanās punktiem. Un jāatcerās, ka rādījus pret pieskari veido 90 grādus abos gadījumos. Vēl mums ir dots, ka lentītis BCM loka BCM garums ir 110. Tad sanāk, ka šis lentītis O mums ir centra lentītis, kas ir vienāds ar loka garumu. Nu un tālāk neko, viss, tad mums kopējais ir 360 šim četrstūrim leņķu garums, leņķu summa. Šitiem mums dod 180, tātad šitiem arī 180. 180 mīnus 110. Būtu 70 grādi. Vai jūs apgādams, kur ir otra pieeja? Akņem ko? Mīnus 110, mēs iegūsim šī loka garumu, kas ir 250 un tālāk. Tikai starpība. Tātad jā, nu izmantojam formulīgi viena pusīte no šitā loka mīnus šitā loka. Ja. Viņš, tai formula lapās, viņš ir caur sekantēm, ja, ja nemaldos, formula lapā tas ir caur sekantēm. Bet tas strādā arī pieskarēm. Ja, tas strādā arī pieskarēm. Tad būtu 250 mīnus 110. Ja, kas būtu 140 dalīts uz 2 būtu 7, ja, divas pieejas. Tad tas mums bija 21. 22. Palaināšu te iespiest. Tātad, kas mums tur ir dota taisnīte, kura iet caur sākumu punktu un kura iet caur punktu 1-3. Ja, dots, ka iet caur punktu 1-3. Un jānosaka, ir virziens, taisnas virziena koeficients kā... Nu, te var daudz un dažādos veidos viens ir atcerēties, ka, nu, ka kā īstenībā ir tangents.